Jo pie mums jau trešo reizi pēc kārtas nāk Linda Rušiniece un Rudolfs Ozols. Vai tā ir taisnība? Es pirmo, bet Rudolfs gan trešo. Es trešo. 48 stundu laikā trešo. Čau, čau. Vai jums ir Ziemassvētku noskaņojums? Jā. Es tieši šodien kā reiz mājās izpašķo eglīti. Un tagad vēl sēžot netālu no galvenās eglītes. Es teiktu, ka ir diezgan liels noskaņojums. Pastāsti, kā tu pavadīji šo gadu? Kas bija interesants, jo nu, jau pavisam drīz gads beigsies. Un ir interesanti, ar ko tu piepildīji veselu gadu? Jā, nu, teiksim tā, liekas, ka pēdējā mēneša skrien ļoti ātri. Pirmie vilkās ļoti, ļoti lēnām. Gadu savu šo es iesāku piedaloties Supernovā. Uhtī, apsveicu. Jā, paldies, paldies. Tā arī bija man pirmā reize Supernovā piedaloties, līdz ar to gads iesākās jaudīgi. Vasaros pavadīju spēlējot ar grupām, kurās es dziedu back vokāli. Tā ir gan Prāta vētra, gan Edavārdi. Un līdz ar to sākās vairāk koncertu. Šovasar mēs varējām izbaudīt vairāk koncertus, kur paši piedalīties arī. Un lēnā garā tagad arī lipinu kopā savu pirmo albumu, kā saka. Un šodien arī mēs dzirdēsim tad divas no dziesmām, kas būs tajā albumā. Ļoti forši. Kā tu raksti albumu? Es redzēju, ka tu piedalījies Rīga Live šogad. Diemžēl man nebija iespējas tik kaut mani aicināja, tāpēc mēs, redzi, iepazināmies vēlāk. Bet pastāsti, kā tev gāja? Man gāja patiesībā ļoti labi. Es biju diezgan satraukta ar daudz ekspektācijām, varbūt tāpēc, ka daudz man pazīstam ir piedalījušies jau pirms tam šajās nometnēs un ir bijušas dažādas pieredzes, gan varbūt netik veiksmīgas, ka varbūt nesaliek tādus sadarīgākos cilvēkus kopā, gan arī ļoti, ļoti veiksmīgas, ka saliek tādus, no kuriem varbūt izveidojas pēc tam kaut kāda veida grupa vai kaut kāds projekts. Man gāja ļoti labi, man salika ar cilvēkiem kopā, ar kuriem man ļoti labi izdevās, uzrakstīju savu pirmo dziesmu latviešu valodā. Un sadarbojos ar vienu producentu arī, kā redz, no Igaunijas. Un man liekas, ka mēs noteikti šīs paveiksim, un tā kā es uzskatu to par veiksmīgu nometni. Nu, tad tas ir liktenis. Vajadzēja, lai tā notiek, ka viss aiet kopā un parādas kaut kas forši. Jā. Rudolf, vai tu vari izstāstīt radio klausītājiem par kaut kādu ļoti patīkamu gaišu atmiņu no savas bērnības, jo šī gadā maratona tēma saistīta ir tieši ar ukraiņu bērniem, un mēs bieži viesus jautājam, jo nu, tie ir tiešām silti un interesanti stāsti. Gaišāka atmiņa no bērnības, es domāju, ka tas ir tas noteikti ir kaut kur kopā ar ģimeni, iespējams, kad kādā slēpošanas ceļojumā, slēpojot un vakarā sēžot mājās, esot ļoti, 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 ļoti noguris, bet tajā pašā laikā tikpat ļoti laimīgs, tāpēc, ka tu esi visiem kopā un nākamajā dienā atkal brauks uz kalnu. Un, jā. Forši, man īstenībā arī ir tādas atmiņas no bērnības un arī par to runājām, bet ieraudzījām tādu lietu, ka bieži bērnus iepriecina tieši sīkumi. Nu, kaut kas nav ļoti materiāls, nu, piemēram, tur ragaviņas, viņas nemaksā ļoti dārgi, bet bieži cilvēki atceras tieši, kā viņi vizinājās, ja, piemēram, sēdēja ar ģimeni kopā pie liela galda, un tas ir kaut kas vissiltākais. Jā, es atceros, mēs vecāki dzīvo Mežu parkā, un viņiem tur bija tāds kalniņš, un tad mēs uz tā kalniņa ar tādu, viņš, protams, tajā laikā likās ļoti, ļoti, ļoti liels, un mēs pa viņu braucām ar tādām plēvēm lejā. Tas bija tā kā labākais, ko varēja ziemas dienā vispār darīt ārā. Man starp citu arī ļoti paveicās, jo Kievā pie manas skolas, kur es mācījos, bija milzīgs parks ar ļoti lielu kalnu, un vienmēr, kad bija iespējas, es ar klases biedriem skrēju uz to kalnu, nevienmēr bija ragaviņas jeb kaut kas, un mēs vienkārši varējām nosēsties un ar biksēm noslīdot uz leju, bet visi bija priecīgi un laimīgi tajā brīdī, īpaši neko vairāk negribējās.
Jūs tagad izpildīsiet divas dziesmas. Es tā saprotu, tas ir dziesmas no jaunā albuma, kurš droši vien nākamgad iznāks. Jā, nu šogad galīgi es nepaspēju viņus izdot, bet nākamgad albums būs, un šīs būs divas dziesmas. Pirmā būs Wait For Me, un otra būs nosaukuma Gardens, kas tad arī būs singles to pašais. Tad veiksmi jums un klausīsimies mini koncertu. Yes. Liels paldies, un uzreiz gaidu nākamo dziesmu.
Jo šī skanēja tiešām fantastiski. Es varu iedomāties, kā viņa skanēs jau ierakstā, ja jā. Vienkārši ar klavierēm un balsi tik superīgi ir. Vēl bungas, basu. Kas tur vēl ir iekšā, jā? Starp citu, ļoti tāds Ziemassvētku viņai ir noskaņojums. Varbūt pateicoties taustiņu partijai, tai tan, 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 kura kā zvaniņi skan. Bet, jā. Paldies, ka uzdāvinājāt mūsu stikla studijai vēl vairāk Ziemassvētka garastāvokli. Un es labprāt, piemēram, paklausītos nākamo. Jā, tad šī nākamā ir tā Gardens, kas arī būs topošais singles. Nothing ever grows on the land of the free. And nothing ever blooms if your soul is dry and uncared for. Can't expect the bad to change if you don't change the road that you're taking. And if you ever know, be sure you take it before you can lose it. But I plant the seeds on Paldies par dziesmu un novēlu, lai jaunajā gadā viss izdodas ar albumu, lai viņš tālu skan un pat paldies. Ārzemēs. Paldies, mēs novēlam jums vēl daudz, daudz ziedojumu, lai mēs varam turpināt piepildīt šo mērķi, kas ir iesākts. Paldies jums liels. Paldies.